Re, viss ēters ir te! Bet šodien aprit 8 gadi kopš traģēdijas, kurā sagrūstot lielveikala Maksima dzīvību zaudēja 54 cilvēki un vēl daudzi tik ievainoti. Jau otro gadu cietušos un upurus Zoltūdē piemin klusi un bez lielas pulcēšanās. Tomēr, kā ik gadu sagrūšā lielveikala vietā, gulst gan ziedi, gan sveces. Un šajā vakarā piemiņas vietā atrodas arī man kolēģi Vita Anstrete. Sveika, Vita! Vārds tev! Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Klāt ir atkal 21. novembris, un kā jau katru gadu šajā vakarā arī mēs esam šeit Zolitūdē vietā, kur nu jau pirms 8 gadiem, īsi pirms 6 vakarā sagruva lielveikals Maksima, laupot 54 cilvēku dzīvības un vairākus cilvēkus ievainojot. Un jāsaka, ka lai gan pandēmijas dēļ jau otro gadu nekādi publiski pasākumi šeit nenotiek, un šis ir arī pirmais gads, kad Biedrība Zolitūde 21.11 nerīko oficiālu atceres pasākumu un nekādu oficiālu runu šeit nav. Cilvēki vienalga ir sanākuši, varbūt nedaudz mazāk kā citus gadus, tomēr viņi nāk, noliek svecīti un ilgi šeit neuzkavēs. Vienkārši piemin savus aizgājējus, kāds zaudēja māti, kāds tēvu, kāds bērnu, kāds sievu, kāds vīru. Un daudz cilvēki ir ļoti bēdīgi tādā ziņā, ka ir pagājis jau viens gads kopš pirmās tiesas instance publiski. Publiskoja savu pilno tiesas spriedumu un atgādināšu saskaņā ar to par vainīgu tika atzīt tikai viena persona, kas būva inženieris Sivars Sergets, un cietušie ar to nav mierā. Jāteic, ka lielākā daļa cietušo un arī prokurori un pats Sergets ir pārsūdzējuši šo pirmās instances tiesas spriedumu, bet vesela gada laikā ir noturēta tikai viena tiesas sēde, un arī tajā lieta vēl nav sākta skatīt pēc būtības, kā nākamo dienu nozīmējot 2. decembri. Ilze. Es Vita, tātad Vita Anstrete ziņo no Zoltūdes, tās vietas, kur pirms 8 gadiem notika traģēdija, kad sagruva lielveikals.